Re! Viss ēters ir te! Ugunsgrēki lielās ēkās novados nenotiek bieži, tāpēc ik reizi pievērš sabiedrības uzmanību un ir spēku pārbaudījums glābējiem. Latgalē ugunsgrēku skaits publiskās ēkās un ražotnēs pērni nedaudz samazinājies. Savukārt Vidzemē tieši tirdzniecības un ražošanas vietās 2020. Gadā atklās visvairāk ugunsdrošības pārkāpumu. Vēl ziemas sākumā Rēzeknes atricināja pustošais ugunsgrēks veikalā depo. Savukārt pagājušo nedēļu sprādziens un liesmas izcēlās citā apjomīgā būvē Rēzeknes pievārtē. Šoreiz uzņēmumā Verems, jeb Latvijas viniera ražotnē. Tur gan viss beidzies daudz veiksmīgāk. Pilnībā ražošana bija apturēta tikai uz dažām stundām. Pašlaik gan drīz visa rūpnīca strādā. Normālā režīmā, izņemot šo slīpmašīnu, kuru mēs bez putekļu filtra tomēr pilnvērtīgi nevaram darbināt. Vadītājs vērtē, ka līdz šīs nedēļas beigām arī šī problēma tiks atrisināta un uzņēmums darbosies pilnībā. Nekavējoties tika iedarbinātas ugunsdzēšanas sistēmas, ieradās ugunsdzēsēji. Lielākā daļa uguns nelaimes jau bija noslāpēta. Uguns nelaimes cēlonis vēl tiek izmeklēts, bet Jānis Staris saka, ka drošības pārkāpumi netika konstatēti. Arī Rēzeknes ugunsdzēsēji uzteica, ka šis uzņēmums ugunsdrošībā rāda priekšzīmi, taču ne visi tādi ir. Būtiski pārkāpumi tas vairāk ir saistīti ar apkures sistēmām, ar elektroinstalāciju, un tam jāpievērš uzmanību, jo tas ir tiešām ļoti bīstami un ļoti nopietni. Jā. Paši ugunsdzēsēji pārskatījuši savu algoritmu, lai uz lielām nelēmēm ātrāk reaģētu un piesaistītu vairāk glābšanas tehnikas. Vēl Rēzeknē 2017. Gadā liesmas izcēlās Rēzeknes dzirnavnieka noliktavā, bet 2018. Gadā linu pārstrādes ražotnē Baltics East. Strādājam ar izēvielam, no ar linu stiebriņam, ar līniem, jā, kur varētu parādīties iekšā gan dažādas metaliskas kaut kādas daļas vai akmens, jā, un virkstevē, nu, vienkārši ļoti ātri var aiziet, jā, un tas aiziet uz ventilāciju, nu, piemēram, mums tā, kad bija 18. Gada. Nu, neviens nav 100% nodrošināts, jā, ja tu kaut ko dari, tad tev ir riski. Sīkāk ugunsgrēka iemeslu uzņēmējs nekomentē, bet norāda, ka ugunsdrošības stiprināšanai būtu nepieciešams finansiāls atbalsts arī no valsts. Valdība tagad uzsits, ka ir dažādas programmas, kā palīdzēt, ja varētu būt arī tādas programmas, kur kaut kādus līdzekļus vairāk varētu novirzīt tieši gan darba drošība. Latgalē kopumā pērni ugunsdzēsēji veica 979 plānotās un 250 neplānotās ugunsdrošības pārbaudes. Inspektori pieņēma 53 lēmumus par administratīvā soda piemērošanu par kopumā 4675 eiro. Dinija Jemeļanova, Māris Just, RTV no Latgales.